labi, ka es jūs satieku. Man beidzās tās recepšu zālītes, tās labās, ko jūs man parasti izrakstat. Nu, labi. Tāpēc, nu, ātri, jā. Vai šī situācija jums liekas pazīstama? Tad turpies un lai jums laba veselība un ceru, ka tiksimies nākamreiz, kur mēs... Paldies, kā galā jums pasakos, ziniet, ar to visu jau par maz, ko es jums varu iedot. Šoreiz tik... Nu, jā. Būtībā jūs uzskatāt, ka profesija būt ārstam nozīmē saņemt dubultu algu. Vai tad to var nosaukt par otru algu? Tas tie jau tikai tāda latiņa. Es nezinu. Ja es tiešām ar saviem 5 latiem tā ļoti izmainījam to finansiālo stāvokli, tas jau tāds simbolisks. Man tā neliekās liela nauda. Vai jūs esat kādreiz aizdomājusies par to, kas notikt, ja jūs šīs pateicības kādā dienā vienkārši pārstāp dot savam ārstam, vai viņa attieksme pret jums mainītos? Man jau liekas, ka jā. Gribas jau tās attiecības tādas draudzīgas, sirsnīgas un tā, lai arī otrs sajūt, ka viņš ir novērtēts. Vai esi kādreiz sniedzis savam ārstējošiem ārstam pateicības dāvanas? Jā, reizēm ir gadījies, bet tas nav regulāri. Vai brīžos, kad neies to darījis, esi izjūtis pret sevi citādāku attieksmi? Patiesībā nē, līdz šim vienmēr ārsts ir bijis profesionāls un attieksmi ir ļoti laba. Arī brīžos, kad ārsts ir bijis nelaipnis, to vairāk raksturot tieši uz nogurumu un lielo slodzi. Nevis uz to, ka es viņam neesmu izteicis materiālu paldies. Būt labās attiecībās ar savu ārstu, nav nepieciešams viņu uzpirkt un dāvināt papildus pateicības dāvanas. Lai arī tas var šķist pašsaprotami un kā jauks žests, tomēr tas ir viņa darbs, ko viņš dara, un par to nebūtu jāmaksā papildus vēl. Tādēļ pievienojieties man būt vienkārši emocionāli labās attiecībās ar savu ārstu un pateikt lielu paldies no sirds, nevis pateikt paldies ar materiālām lietām. Neriskē pazaudēt ārstu, to uzpērkot.